Re! Viss ēters ir te! Rīgas starptautiskais kinofestivāls jau otro gadu filmas bērniem piedāvā tiešsaistes programmās. Pašiem mazākajiem vērtīgās nepilnstundu garās izlasēs apkopota darbi no labākajām un tradīcijām bagātākajām Latvijas un Eiropas animācijas studijām. Mums ir palikuši divi seansi. Tur ir Eiropas vadošo animācijas studiju īsfilmas dažas arī no tām bez dialogiem, kas arī nu, tādiem pavisam maziem skatītājiem būs piemērotas. Un tad mums ir pilnmetrāžas filma Mans brālis supervaronis, kas ir saņēmusi Eiropas jauniešu balvu. Itāļu režisors Stefano Čipāni pilnmetrāžas filmu Mans brālis supervaronis festivāla bērnu žūrijas dalībnieki nosauc par savu mīļāko filmu. Trausls un reizē jautas ir tas par brāļiem. Vienam no viņiem ir Dauna sindroms. Jā, līdzietīgi, bet arī tāda ārkārtīgi dzīva, humoristiska ir tas žanrs kā feel good films, kā jeb labo sajūtu films. Un tad es laikam šo raksturot kā vienu no tām. Un manuprāt, nu, ka tas ir tāds labs brīdis, lai atslēgtos no ārā valdošās īstenības, bet tajā pašā laikā arī nezaudētu saskarsmi ar tādām cilvēciskajām attiecībām un vērtībām. Kinofestivālos apbalvota un skatītāji gaidīta ir Krievijas filma izlase. Šīm filmām visvairāk pietrūks lielais ekrāns, jo nedēļas nogalē skatāmajām filmām ir vērienīga vizualitāte. Īpaši Čukotkā uzņemtajai Filipa Jurjeva filmai Vaļu puika. Šiem te cilvēkiem, kas tur dzīvo, nu, viņiem ir šī te vaļu medniecības kultūra. Viņiem ir alkohols, jaunajam zēnam Ļošam. Nu, viņam ļoti šķiet vilinoši tā nepazīstamā pasaule, ko viņš vēl nav redzējis, un ko viņš iepazīst caur datora ekrānu, kurā viņš atrod savu mīlestību. Kas ir erotiskais čats principā, bet viņam šķiet, ka viņi runā tieši ar viņu. Režisore Juldus Bahtjozinu savu filmu Zvejnieka meita dēvē par tatāru baroku. Uz krievu tautas folkloru balstītajām epizodēm ir apzināti pārspilēta stilistika. Te ir cariene un viņas meita, arī zvejnieks un zelta zivtiņa. Protams, fars un joki tur ir klātesoši. Un arī jā, mēģinājums skatīties uz šo te pasaku vēstījumu tādā plašākā mērogā. Līdz svētdienas vakaram tiešsaistē vēl ir iespēja baudīt Rīgas starptautiskā kinofestivāla izcilo kinoprogrammu. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.